Labdien, Nākotnes kapitāla studijā. Jauns gads, bet tie paši vecie mēs. Mani sauc Raivs Vilons un Konstantīns Kuzikovs. Sveicināti. Esam sākuši jau kārtējo Nākotnes kapitāla sezonu, kur mēs turpinām pārbaudīt, vai ik nedēļu ieguldot salīdzinoši nelielu naudas summu, pēc 10 gadiem var pārspēt tirgu un manā gadījumā pat ievērojami pārspēt tirgu. To mēs turpināsim izmēģināt arī šajā sezonā, un, protams, kā jau ierasts, mēs runāsim gan ar privātajiem investoriem, gan ar uzņēmumu pārstāvjiem, gan ar banku ekspertiem, lai mācītos par to, kas notiek tirgos, lai saprastu viņu domu gājienus un arī vienkārši uzzinātu par to, kā tad mums labāk veidot savus nākotnes portfeļus. Taču šodien, sākot jauno sezonu, Konstantīns, turpinot jau pagājušajā gadā iesākto tradīciju, grib iziet cauri savam portfelim un paskatīties, no kādiem aktīviem atteikties, kādus paturēt. Un pateikšu priekšā, Konstantīnam ir arī kādi jauninājumi, ko viņš grib ieviest savā portfelī. Paldies par pieteikumu, bet kā parasti mēs sāksim ar to, kā veids mūsu portfeļiem. Jo janvāra vidu faktiski Raivis joprojām ir pirmā pozīcija ar 32,8%. Tas ir kapitāla izaugsme. Diemžēl ir nokrities. Man vien brīdi bija pāri 40. Bet 32 tāpat ir labi. Pieklājīgi. Jo ETF no Sebroba investora nodrošina mums 25% un manas ņemšanas ar ASV akciju un Baltijas obligācijām gandrīz 22%. Nu tad jā, tā mums gāja visus šos gadus, un interesanta lieta, ka tad, kad Raiva portfeļi viss ir atkarīgs no kriptovalūtas, iet uz augšu, iet uz leju, tad, manuprāt, gan Sebroba investoram, gan arī manam portfelim izaugsme stabili un iet uz augšu, kas ir ļoti labi. Kas nozīmē, tā ilgtermiņa investīcija un tas investēšana par 50 eiro nedēļa sevi atpelna. Man interesanti būtu, kā izskatītos tā mana līknība, būtu tikai kriptovalūtas. Man liekas, tur būtu ļoti milzīgi kalni. Jau tagad ir salīdzinot ar Sebroba investoru un tā tālāk. Un tā ir viena no lietām, ko droši vien mūsu šis pāris gadu jau ilgušais eksperiments pierāda, ir ka tādas drošākas investīcijas arī vismaz šajos tirgus apstākļos nodrošina tādu lēzanāku, bet drošāku kāpumu, ka tev nav naktī jāsatraucas par to, kāds izskatās tavs portfels. Ja man būtu tikai kriptovalūtas, tad es droši vien gulētu ļoti, ļoti slikti. Tu zini, nē. Tāpēc kā? Ja tev būtu tāds garlaicīgs portfels, pieņemsim kā man tur, ko vēl es varu izdarīt? Jo man liekas, ka 21, tas ir standarts, jebkurš var to dabūt. Bet mēs ļoti labi atceramies, ka pēc dažiem gadiem bija liela mīnusi. Un tad, kad ir 21, liekas, ka vajag vairāk. Un tad tu sāki izdomāt pārdomu šitu vai pērkam šitu un tā tālāk. Tāpēc tas ir atkal tā psiholoģija, par investoru psiholoģiju. Tev liekas, ka ok, 32, tu esi neapņems, ka 32 ir pa mās, jo bija 40. Bet tik un tā, pieļaut 32. Tas ir labi. Pieklājīgi. Ok, es gribu atgādināt mūsu skatījumu par to, kāda bija plāna man 24. gada. Sākumā bija tā, ka 1/4 no visam investīcijas turēšu obligācijas. Tad nākamā ideja bija tā, ka visas akcijas es investēšu vienu summu, 404 eiro, un tad būs akciju portfeļu rebalansēšana. Bet jau aptuveni augustā un septembrī es veicu izmaiņas. Es pārdevu akcijas, lai nopirktu obligācijas. Bija rudenī ļoti laba piedāvājuma, garantēti tur 10%, 9,8% nolēma investēt tur. Un tāpēc man portfeli obligāciju daļa izauga pa 30 līdz 34%, un tas vidējais investīcijas akcijas bija 375. Un tā rebalansēšana notika burtiski pirms pāris dienām. Nu, paskatīsim, kāda bija manas idejas šim gadam. Bet, lai atbildu šo jautājumu, sākumā man bija jāpadomā, kas notiks, jo Trumps taču atnāca. Un, lai saprastu, kas notika ar Trumpa parādīšanos, es gribu padalīties ar Roberta Idelsona Signet bankas valdes priekšstāja prezentāciju, kas notika investoru kluba konferences laika, jo tieši šai laikā Idelsona kungs prezentē, kā mainīsies tirgus, ja būs izvēlēts Trumps vai ne Trumps. Tagad mēs tā varam pateikt par otru kandidātu. Un viena lieta, kas bija jau paredzēts, kā notiks ekonomikas svārstības, inflācijas izaugsme un deficīts. Kad deficīts turpināsies, bet vienlaicīgi ar visu šiem svārstībām ekonomikas izaugsme. Un deficīti jau tagad var redzēt, Trumps vēl nav ofisā, bet jau ASV kongresā tiek spriests, kā panākt to, lai varētu palielināt šo deficītu, tā kā šī prognoze jau sāk piepildīties. Pirmais, kas bija jau iztermiņa rallijs riska aktīvs. Uzreiz Trumps bija izvēlēts, uzreiz bitkoins aizgāja augšā. Tagad viņš mēģina
viņš jau solīja, ka būs viens no likuma par to, ka bitcoins kļūs identisks zeltam un Ferējs varētu viņu nopirkt. Video un ilgtermiņa deficīti un inflācijas izaugsme un būs noteikti spiediens uz Ferējs. Kopumā tas viss nozīmē tikai vienu lietu, kā tirgus ies uz augšu. Par to arī sāka vadoši bankieri, jo es paskatījos, kāda viņu prognoze par S&P 500, un uz vakardienu S&P 500 bija 5,9 tūkstoši, bet minimāls ir 6,5, augstais 7 tūkstoši, tik un tā visi runā par to, ka vismaz 10% izaugsmē būs. Tad tas ir tas, kas mums ir jāapsteidz. Ja. Tur kādam ir ļoti pozitīvi, ļoti tuvu pie 20. Tas ir, manuprāt, pārāk pozitīvi. Jā, bet tik un tā par 10% tas ir ļoti labs. Tātad mums jāmērķē uz 15. Paskatīsimies. Bet jebkura gadam tas nozīmē tikai vienu lietu, kā Trumpa frāze drill, baby, drill. Nozīmē tikai vienu. Turpinām investēt S&P 500 indeksā. Taču ir jāatcerās, ka būs ļoti lielas svārstības. Viņš augs, bet būs arī kaut kādi momenti, ka viņš kritis un atkal augs. Atkarībā no tās visas viņa politikas. Jo no vienas puses viņš saka par to, ka hei, let's make America great again, bet to, ko viņš dara, viņš īstenībā ar visam tam sankcijām, ar visam tie ierobežojumiem, tarifiem, viņš tieši otrādāk, viņš nevis panāks to, ka Amerika ir stiprāka, bet ekonomiski saka par to, ka Amerika būs vajāka. Ok, kādi mani lēmumi? Pārdam visu Eiropas akcijas, pērkam zeltu pirmo reizi. Un tad vēlreiz izjām cauri, jo es pamanīju, ka aktīvu skaits man ir 2. Mūsu noteikumi ar tevi saka par to, ka mēs investējam 50 €, bet aktīvu skaits jābūt ap 20. Un tad man jāiziet cauri un jāsaprot, kādas obligācijas vai kādas akcijas jāpaliek. Un man ļoti patīk, ka šis jautājums vienu reizi gadu uzdod, kāpēc es joprojām investēju šajās akcijas vai obligācijas. Kāpēc es pārdodu Eiropas akciju? Ļoti vienkārši. Viss zaļš ASV, viss sarkans ir Eiropa. Un šeit Nestle -18%, RBE -25%. Bet tad uzreiz jautājums ir, ko es pieņemu, ka arī skatītāji varētu vaicāt, tagad krīt lejā. Jā, īstermiņā, bet vai tad tieši tagad nevajadzētu pirkt un palielināt pozīciju? Ja nebūtu blakus Trumpa, kas pateiks par to, ka viņš jau pateica, ka Eiropai būs jauni tarifi, tad es teiktu, varbūt ir laiks. Jo arī Baltijas akcijas beidzot saka labi. Uzvesties tāpat. Jā, to mēs nākamā nedēļa runāsim, bet mans portfels izskatās drusku jaukāk nekā kad mēs noslēdzam sezonu. Man privātais portfelis, es beidzot ieraudzīju par visiem šiem gadiem, pēc visiem tas ir PO. Un arī Kalves IPO, pirmo reizi es nopirku PO, ne pirmo otru. Un kā uzreiz bija plus. Jā, tas ir ļoti netipiski man arī tie cilvēki, un kas ir ļoti skaisti patiesībā, arī par to runāsim nākamnedēļ, bet man ir vairāk paziņas, kuriem Kalves IPO bija pirmā iesaiste akciju tirgu, un viņiem ir pirmā pozitīvā pieredze, kas ir ļoti forša. Kas ir ļoti biznedoši, ka viņi domās, ka tā vienkārši. Bet te ir atbildi citi. Ok, Konstantin nolēma pārdot tagad akcijas. Vai pirms gada, ko viņš pārdod, viņš nav kļūdījies. Un es pēc jau paskatījos, jo pagājušajā gadā es pārdevu Mozaika akciju, un viņa pašu gadu samazinājās par 17%, viss ir kārtībā, bet man bija Disneys, kas izauga par 18%. Un it kā pārdot akciju, kas auga par 18%, nav labi. Bet es tev visu naudu investēju Netflixā, kur ir 7% izaugsme. Tā kā es uzskatu, ka nē, pagājušajā gadā nekļūs, mēģinu tagad atkārtot to pašu. Ok, ejam tālāk. Nopirkt zelta ETF un turētāju 10%. Kāpēc? Par Buffetu mēs bieži šeit runājam, bet man liekas, par Reidāliju mēs gandrīz nekad nerunājam. Un Reidālija visu laiku stāstīja par to, ka tad, kad ir ekonomiskas svārstības, turēt vismaz agribie 7-9%, tagad saka 10-15%, un viņš paredz to, ka tas liels deficīts, kas būs tagad ar Trumpa paredz, un visu viņu tur politikas ļoti negatīvi ietekmēs uz ekonomiku. Un rekur 10% no tām investīcijām, ko mēs veiksim līdz gada beigām, mēs investēsim šogad gada beigas gandrīz 10 000, ir 1 000. Kopējās investīcijas. Kopējās, jā. Un es saku, un atkal ir problēma ar ETF. Ne visus ETF-us, kas ir ASV, es varu nopirkt, un tāpēc es iesaku katram pašam meklēt atbildi, kādu labāku zelta ETF meklēt. Cik man ir zināms, šīs ETF gada X ir labs, bet nav tā kā vislielākais, bet es paskatījos, viss ir kārtībā, manuprāt, nopirku, un jau par pirmām 2 nedēļām viņš ir plus. Tā kā, pagaidām schēma darbojas. Ja mēs paskatīsimies tā, kā mainīsies mans portfels 24. gada, ASV akcijas 59%, Eiropa 7% un obligāts 34%. Tagad ir plāns ir tāds 10% zelts, 3 obligāts un viss pārējā atlikuši ASV akcijas.
Trešais solis - samazināt aktīvu skaitu līdz 20 un vēlreiz uzdot sev jautājumu, kāpēc. Un tad, kas man bija, 24 gadu 16, kas jāsamaz 14, krāja obligāts, tagad vairs nav, būs LTTF, un obligāts, pa 2 ir pa daudz. Un ko tad es izdarīju? Es faktiski pārdevu par Eiropas akcijiem, jau pastāstīju, Nestlé un RV, pievienoju klāt sev uz LTTF, un obligātus es atteicos no Icotona grupas un Longa grupas. Un tad rekur 20 aktīvi. Kāpēc, saksim, ar obligātu? Kāpēc jāattīst no šiem diviem? Ļoti vienkārši. Mintus platforma, tu vari kaut ko nopirkt sekundāra tirgu. Ja tev ir maza nauda. Ja tev ir liela nauda, tad tu vari nopirkt kaut ko primāri. Bet man nebija tur daudz naudas, tāpēc man bija tur 100 eiro, ko es Longa investēju, tad, kad bija primāris piedevs, un vairs viņi nav iespējams dabūt. Jā. Un turēt obligācijas 100 tajā laika vēl eiro nav nekāds jēgas. Un tāpēc es nolēmu viņu pārāk mazniec, viņu nevaru palnāt šo pozīciju, es nolēmu viņu pārāk. Bet pozīcija ir laba, jo viņi maksā kuponu katru mēnesi. Tas ir ļoti labi. Tas ir reti, kurš tu dara, bet ļoti labi. Bet, ja mēs paskatāmies ar Icotonu, tad sākas interesanti, ka viņam bija Eiribors. Eiribors sāk samazināties, un Icotona kupons aizgūs 8,8. Tad, kad es varu investēt un dabūt joprojām tur 10%, es nolēmu, ka nevajag. Un faktiski man palika vēl viens obligāts, kur 9,5% ir ienesīgums. Bet sekundāru tirgu es varu nopirkt tādu atlaidi un tādu piepirkt un dabūt to. Tāpēc šeit ir pietiekami loģiski, es orientēšu uz šīm 5 obligācijām. Ar akcijiem bija sarežģītāk. Atcerieties, ka pagājušajā gadā man bija tā, ka es ChatGPT paņēmu, man bija liels pētījums. Rezultāts man bija tāds, ka bija vesela tabuliņa. Un es pamēģināju kaut ko līdzīgu sataisīt tagad, bet es biju gudrāks, un tāpēc pateicu, rekur ir akcijas, ChatGPT sataisīt man, atrada man šādu informāciju. Es biju izmisumā. Kāpēc? Tāpēc, ka es nepārbaudīju visus datus, bet tos datus, ko es noteikti zināju, ir 1. gada izaugsme un 5 gadu, viņš visu laiku meloja. Visu laiku. Un tāpēc nolēmu ar manuāli nomainīt tas 1. gada, 5 gadu izaugsmi, pievienoju IRR, jo man ir šāda aplikācija Snowball, tādu servisu izmanto, viņš rāda, kāds man ir IRR, kas faktiski rada atdevi no akcijiem. Un tādu atlikušu daļu, tur vērtība, tur PE, es pat nepārbaudīju. Jo es pēkšņi saprotu, pagājušajā gadā, kad man bija vesela kaudze, man bija jāsaprot, kas no šīs kaudzes ir vērtīgāks. Šogad man daudz vienkārši to izdarīt. Tāpēc, ka es saudzinu, kas bija RRR 23. gada beigas, kāds ir 24. gada beigas un kādas ir izmaiņas. Un mēs redzam, ka JP Morgan, ja pagājušajā gada atdeve bija 18,95, tad tagad ir 88,54. Un faktiski tas IRR uzlabojas par 69% punktiem. Man nevajag tur neko darīt. Mana atbilde, hei, turpini investēt, tur viss ir kārtībā. Tāpēc man tāda superzvaigznes, vidēs es paskatījos 21,6, pēc tam ir Berkshire Hathaway, Microsoft, Next Energy. Viņi vienkārši uzvērtēja, bet interesanti skaties, ka Microsoft mana portfeļa bija 30, izaugus 46% tā atdeve. Un viņš ir sliktāks nekā pieņems New York Times. Bet viss saka par to, ka, hei, lielākais septiņnieks vai tehnoloģiski performē labāk. Jā. Bet nav tā, ka visi tehnoloģiskas uzņēmumi performē identiski. Un tad man ir nākamā grupa, tas ir tie, kuriem ir stagnāts vai topaši zaudētāji. Bet ja mēs tā paskatījām sīkāk, zaudētājs, tad, kad vīza izauga no 20 līdz 29%, tas ir tāpat ir labi. Coca-Cola no minusam uz plusu. Procter & Gamble, varbūt tad mazi un tad mazi. Bet ir divi noteikti, Shell un McDonald's, nesis to, ka Shell ir 19%, bet ir redzams, ka ja mēs tā ar tevi startam, bija dārga inflācija un visi runāja par commodities un enerģiju, un tagad šī tēma, un tad, kad drill baby drill un enerģētika kļūst zemā, letāka, tas vairs nav tik aktuāli. Un es paņemšu to tabuliņu un pajautāju ChatGPT. Un zini, ko viņš man atbildēja? To pašu. Šitie augšā ir labi, šitie divi ir apakšā, tev vajag kaut ko darīt. Labi, kādi būs ieteikumi? Palielam turpini iegūt tas, kur ir labi, un padomam par to, kāpēc tie, kas ir slikti, ir slikti. Tas varbūt izskaidro, kāpēc mums vēl aizvien vajadzīgi ir investīciju padomdevēji un kāpēc bankas nav aizvietojuši visus darbiniekus ar robotiem. Jā, un īstenībā es par to padomāju, un rekur ir atbilde. Es speciāli paņēmu McDonald's analītiku. Un tur ir tāda apkopojuma no vairākiem analītikiem, un viņam ir tāds, ko mēs pārredzam short term, midterm, tas midterm tas līdz 9 mēnešiem, un 9-12. Un par McDonald's saka, kā, hei, intermediate term, tas ir no 6 nedēļām līdz 9,
principā redzams, ka būs kritums, bet ilgtermiņā būs izaugsme. Tas nozīmē, ka mēs tev iesakam tagad investēt, lai ilgtermiņā, un nevis par to, ka uz McDonald's ietekmē, ka bija skandāls, ka cilvēkiem bija veselības problēmas pēc apmeklējuma, un es domāju, ka tur kaut kāds tomēr šis skandāls bija pagājušajā gadā, un tad jauna dzīve kaut ko viņi jaunu ieviesīs. Ja mēs paskatīsimies uz Shell, drusku savādāk. Īstermiņa un vidē termiņa ir ļoti labi pazīmes par to, ka akcijas uz augšu, tas saucamas lāču tirgus, buļu tirgus, un ilgtermiņā varētu būt signāls par to, ka būs lāču tirgus. Un ko es padomāju, es vēl gaidīšu. Tāpēc, ka par šiem gadiem tik daudz bija pirts un pārdots, bet īstenībā, ja mēs atgriezīsimies atpakaļ par pārējiem slaidiem, no 21% IRR uz 9% ir ok. Jā, McDonald's ir 44, no 44,56, bet McDonald's joprojām ir spēcīgs uzņēmums ar ļoti labu ekonomiku. Pagājušajā gadā bija skandāls, bet nevēl te Trumps tur bijis. Un gatavoja kaut ko ēst. Tā kā es domāju, ka tas ir interesanti patiesībā. Jo McDonald's ir, tas ir tāpat kā Coca-Cola. Tie ir tādi uzņēmumi, jā, tā nav lielā tehnoloģija, bet ir grūti iztēloties, ka viņi varētu neeksistēt kaut kādā formā. Jā, varbūt kaut kāda restruktūrizācija un tā tālāk, bet viņas ir tik ļoti integrējušies visā. Patiesībā ne tikai principā visā pasaulē, es gribēju teikt rietumu dzīvē, bet tā nav taisnība. Arī Āzijā ir pilns ar McDonald's, un turpat ir vēl interesantāk piedāvājumi. Tāpat tā Coca-Cola droši vien ir tāpat kā Mikija Pelē, lieta, kā zīmols, ko atpazīst jebkurš cilvēks, jebkurā vietā, tur pat vistālākajos, tur noslēgtākajos Amazonas mūža mežos ir iespējams Coca-Colas automāti bijuši vai kas tāds. Un tad tas ir interesanti, bet varbūt arī loģiski, jo cik tu daudz vari inovēt šajā. Viņš nav tik aizraujošs. Šis lietas tomēr paliks ar mums, ar nākamu paudzi. Jā, visticamāk. Noteikti, kā saka, visi sīkie nāks uz McDonald's un gribas Coca-Cola, un tāpēc principā ir jāturpina tās investēt. Un tas investīs, ko arī pagājušajā gadā atbildēja ChatGPT. Es investēju tāpēc, ka tas nav growth, tas ir value, un portfeli ir jābūt dažreiz value. Īpaši tā ir alternatīva vispār visiem šiem tehnoloģiskiem uzņēmumiem, kas aug, nesaprotam, kāpēc viņi aug. Un tāpēc, ja būs kritums, tad šeit būs drusku tāda drošāka teritorija. Protams, ka es nolēmu, ka es neko nedarīšu, bet es neko nedarīšu vismaz ceturksni. Es paskatīšos, kā vispār. Tagad man būs daudz vieglāk sataisīt tādu kā atskaiti, un paskatīt, kā tiem diviem veicās. Man tev ir jautājums uzreiz par, tu saki, ka tu neko nedarīsi, bet vai tu domāji un vai tu esi domājis par Teslu? Jo Ilons ir Trumpa padomnieks, vismaz pagaidām viņiem attiecības vēl ir labas. Dažādi politologi un eksperti saka, ka tas var mainīties jebkurā brīdī, jo abi divi šie cilvēki ir ļoti emocionāli un mēdz ļoti mainīt savas domas par lietām, bet šobrīd izskatās, ka viņiem ir labas attiecības un ir skaidrs, ka Ilons Masks atbalsta un sadarbojas ar Trumpu. Visticamāk ne ideoloģisku mērķu vadīts, bet biznesa mērķu vadīts. Pasaules bagātākais cilvēks grib būt vēl bagātāks. Biržā tirgotais uzņēmums Tesla ir viņa uzņēmums, un vai tu esi domājis vai neesi domājis par, piemēram, Teslas akciju pirkšanu, jo grūti iztauties, ka Ilons nemēģinās iespaidot Trumpu par labu savam uzņēmumam. Tu zini, es domāju, ka mēs pārvērtējam Ilona Maska saikni ar Teslu. Jo mums liekas, ka tas ir, bet manuprāt, viņam daudz interesanti tagad uzrakstīt politisku postu par to, kas ir Lielbritānijā, Vācijā jādara, un viņš kaut ko vairāk tur ir. Jo, ja mēs paskatām uz Teslu, jo es pat pirms 5 gadiem es nolēmu, ka es tur neinvestēšu. Neinvestēšu tur, es neinvestēšu Facebook, es neinvestēšu Amazon. Katram savs iemesls, bet Tesla tikai tāpēc, ka tas bija inovators. Bet pēc tam man bija tāda teorija, ka īstenībā tie lieli milži, viņi tāpat varēja šīs inovācijas nokopēt. Un tad viņam ir bāze ar klientiem, viņam ir ražotne. Ilons visu laiku stāstīja, ka būs 25,000 vai 250, nekad nepildīja savu ražošanas plānu. Jo pelnīt viņš sāk tikai pēdējos gadus. Un tad nākamā lieta, kad viņš sāk saražo visu. Es vienkārši saprotu, ja mēs paskatīmies, modeļi nemainas. Ja kamēr visi pārējie attīstās, paskatīs, kā korieši, ko Ķīna dara. Tesla, viņi brauc tagad mums ļoti bieži, viņi visi ir vienādi.
Un vēl viena ļoti daudz ir problēmas ar brāķinu kvalitāti. Un es saprotu, ka tur tā problēma ir tāda filozofija. Mēs esam inovatori. Un kāds ir produkts, tādu jūs arī ņemsiet. Viņu vietu paklusu atnāca Ķīna, kas saka, mēs jums tādu vēl lielāko ekrānu, vēl labāku. Jo paskaties, mēs visu laiku tagad dzirdam par to, ka Ķīnas autoindustrija tagad var braukt 400 km, 600 km, 800 km vienu ielādē. Un mēs kaut ko nedzirdam, ka Tesla kaut ko tādu izdarīja. Un man bija ļoti redzams, ka viņu laiks, manuprāt, viņu, teiksim tā, histerija ap Tesla pērkam pārdomu ir lielāka nekā viņu reāls biznesa vērtība. Un tāpēc es nolēmu, ka nē, bet es noteikti man būtu interesanti daudz cits viņa biznesa, SpaceX. Jo tad, kad viņš faktiski monopols stāja visa, un neviens nevar tur, un skaties, neviens pat nesapņo, kā raketi var dabūt atpakaļ. Tagad vēl cilvēki, kas viņš man liekas, ka tur ir. Un tās ir uzņēmums, kas neiet uz biržu. Jā, un vismaz pirms kādu laiku Ilons arī teica, ka viņš neredz pamatu SpaceX-am iet uz biržu. Tur viņš draudzībā ar Trumpu var dabūt daudz vairāk naudas. Iespējams, jā. Un tev ir taisnība par to, ka Teslas akcijas lēkā ļoti izteikti, gandrīz kā meme stoki, ko es starp citu Tesla dažkārt arī ieliek tajā pašā ar GameStop un tā tālāk, jo man ir neliels privātais ieguldījums arī Teslas akcijās, un to es varu redzēt, ka ļoti liela tā amplitūda ir. Nav gluži kriptovalūta amplitūda, bet, patiesībā, teiksim, tādām ilgtermiņa stabilajām ieguldījumam varbūt viņš pat ir drusku pārāk lēkājoši. Tā kā tajā ziņā, jā. Un tāpat, ja mēs turpinām tā Amazon, kāpēc? Ļoti līdzīgi, jo mēs zinām, ka Amazon situācija ir tāda, ka viņš ne ļoti mīl cilvēkus, bet tēm un visi pārējie, vismaz mana Amazonu saiknes ir nekādas. Facebook, tāpēc, ka manuprāt, man bija taisnība, ka viņi ne ļoti rūpējas par saviem lietotājiem, un tagad pēc tā, kā Zuckerberg pateica par to, ka mums tagad arī nebūs nekādas faktu pārbaudes, tad piedodiet, kas tur tagad būs? Teroristi iekšā ar pedofiliem. Bet tas jau... Varbūt apvienot. Nē, bet redz, atkal alternatīvs arguments varētu būt, ja TikToks no ASV pazūd, tad Instagrams ieņem nozīmīgāku lomu, kas ir Metas uzņēmums. WhatsApps ir ļoti spēcīgs, un WhatsAppam palielinās tas piedāvājumu klāsts. Viņš tur arī ir iespēja tagad veidot atsevišķas grupas, atsevišķus kaut kāds pakalpojums, bet labi, WhatsApps vienalga diez vai būs tas flagmanis, kas ļauj pelnīt, bet Instagram popularitāte teorētiski varbūt varētu augt. Bet, kas būs viņu nākamais liela likme, Big Bet? Jo Google gadījumā un Microsoft mēs zinām, tas ir mākslīgais intelekts. Pat ja tas nav mākslīgais intelekts, tas ir Google Drive un Microsoft Drive un tā tālāk. Kas viņam ir? Viņam ar mākslīgu intelektu un ar to virtuālu realitāti nodarbojas daudz cilvēku nekā pārējie. Ar rezultātu ir nekā. Tāpēc, ka viņu ļoti grūti tur kaut ko savienot ar šo pamatproduktu. Instagrams jau ir milzīgs. Un ja viņš kļūst par 1% labāk, viņš nekļūst par 10% labāk. Par no tā TikTokas aiziešanas. Tāpēc es tā ļoti... Un vēl viena lieta, ja investi tikai tā 7, vēl Nvidia tu vari piemērt, tas pārāk liels risks, kā kādreiz šīties lieliskais septiņnieks sāks. Un vēl pagājušajā gadā saka, ka viņš vairs nav 7, viņš 4. Jā, mainās. Tas tur ir visāds interesants. Un Nvidia ir interesanti. Jā, to mēs arī starp citu ar skatītājiem pateikt, ka pēc pāris raidījumiem mēs ar Latvijas tehnoloģiju ekspertiem runāsim par šo jautājumu, jo Nvidia, vēl aizvien visticamāk visu nākamo gadu un vēl kādu laiku turēs ļoti lielu tirgus daļu, bet gan AMD, gan starp citu Intel sāk attīstīt arī savu piedāvājumu. No AMD jau ilgu laiku ir ļoti kvalitatīvas videokartes priekš video spēlēm, un viņi arī attīstīs priekš mākslīgā intelekta izmantošanas vairāk. Un Intel atkal iet tirgu ar tieši budžeta video spēļu, grafiskajām kartēm, kuras nekonkurē ar to dārgo galvu, tātad kartēm, kuras maksā 1500–2000, bet viņas konkurē ar tām, kuras maksās 500. Un no vismaz pirmajiem tehnoloģiju apskatiem ir dzirdēts, ka beidzot Intel arī ir uztaisījis konkurentu. Tā kā tas varētu būt interesanti. Un tu zini, man vēl paralēli ir Sebroba investoru portfelis, kur ir ASV ETF, kur ir Tesla, Amazon tā tālāk. Un, ja skatos 25 vai 21, starpju nav liela. Ja tur būtu
mīnus un plus, es par to padomātu. Jā, Un pašas beigas, kādi man ir plāni tieši šīm gadām? Obligāts portfeļa daļa trešdaļa, zelts 10%. Es saskaitīju, ka man tagad būs 14 akcijas un man vajag līdz gada beigām investēt 465 eiro. Un tātad aprīlī vēlreiz iešu cauri, lai saprastu, ko darīt ar Magdu un Ševu. Tas ir mans mērķis šim gadam, un tas ir tāda mana ļoti vienkārša portfeļa rebalansēšana. Un man ļoti patīk tas, ka jau pagājušajā gadā es ilgi domāju, kā tu visu izdomāt. Un liekas, kā es atradu tādu šoku, to var daudz vieglāk izdarīt un vienkāršāk. Un rezultāts būs tas pats. Jā, tālāk, tad skatīsimies, kā tev veicas. Manā portfelī, ja skatītājiem interesē, kas man tur notiek un kas tur ir gājis, mēs nesen pagājušā gada rudenī vēl izgāju cauri visam savam Baltijas portfelim, izrunāju. Šobrīd atsevišķi par to es nerunāšu, bet nākamajā raidījumā mēs, protams, ar Konstantīnu kā vienmēr atskatīsimies uz to, kāds ir bijis decembra beigas un janvāris mūsu portfeļos, un tur es nedaudz vairāk pastāstīšu par to, ko es darīšu, bet es varu teikt, ka tādus būtiskus notikumus es neplānoju. Iespējams, ka varbūt es atteikšos no kaut kā drusku Baltijas portfelī, un es apsveru domu samazināt savu peer-to-peer pakalpojumu klāstu. Par to, man liekas, es gadu jau dzirdu. Jā, bet problēma ir tā, ka es nevaru iziet tā vienkārši no tiem kādreiz vajag apturēt. Jā, lūk, un tas var būt. Bet kopumā es esmu diezgan apmierināts ar to, kā šobrīd ir tā struktūra. Man šķiet, ka man ir gan pietiekoša tā lēkājošā daļa, tātad kriptovalūtas sagādāto lēkājošo, un es ceru, ka Baltijas akciju tirgus kādā brīdī atkopsies, un tur arī būs tādi smuki plusi. Bet jā, tad paldies Konstantīnam par tavu portfeļu stāstu, sakosim, kā mums iet. Skatītājiem atgādināšu, ka mūsu raidījumu jūs varat meklēt gan Delfi TV, gan YouTube, Facebookā, TikTokā, Instagramā, visur, kur liekam dažādas klipiņus. Pie mums TikToks pagaidām nav aizliegts, un vismaz šķiet, ka šobrīd Eiropas Savienība uz to neiet. Ja jums ir kādi jautājumi par investīcijām, par finansēm, ieteikumi un tā tālāk, rakstiet uz nākotnes kapitāls@delfi.lv un tiekamies pēc nedēļas. Paldies! Paldies! Vislabāk!